Bet šodien Berlīnes kinofestivālā pirmizrādi piedzīvoja Eiropas animatoru kopražojuma filma Meitene dzinējsuns, kuras lielākā daļa tapusi Rīgā. Šī ir 7. Rīgas filma, kas nominēta Berlinālas konkursa programmai. Pirms došanās uz Berlīni ar filmas producentu un veidotājiem tikās Aija Kinca. Filmas galvenā varone ir Mērija. Viņa ļoti mīl savu vecmāmiņu un abas mīl gatavot ēdienu. Mērija sapņo kļūt par šefpavāri, taču pamazām tuvojas vecmāmiņas mūža nogale. Un tad kāda mistiska sieviete aizved visas ģimenes sievietes ceļojumā, kas viņām labāk palīdz saprast dzimtas vēsturi un vienai otru. Filma tapusi pēc īra rakstnieka Rodija Doila noveles un tās režisors Enzo Dalo ir viens no atzītākajiem Eiropā. Tas tās vairāk piemērot Berlīnas festivālu nekā Kannām, bet Enzo filmas visas ir bijušas Venēcijas festivālos konkursā. Tā ka režisors ir pasaules slavens, ja, no vismaz tajā animācijas nozarē. Līdz ar to mums jau bija pārliecība, ka viens no lielajiem festivāliem būs. Mūsu mākslinieki radījuši gan košās īrijas ainavas, gan iedzīvinājuši tēlus. Māksliniece Laura Blūma stāsta, ka aiz katras filmas sekundes ir dienām ilgs darbs. Piemēram, jūras viļņus pie krasta klintīm divi cilvēki zīmēja divus mēnešus. Un katra tā šļakatiņa, mēs tur tā pa vidu viņu. Tur tā. To, tas nevienam neienāk prātā un droši vien labi vien ir. Tā Mērija ir interesanta. Viņa ir baigais žipčiks un viņai baigais raksturs ir un tāda neganta drusku. Viņai ēst patīk taisīt, man arī patīk taisīt ēst. Mums ir iedot animācija apakšā tāda skičveidīga. Un tad mums ir jādabū pa virsu ar tīro līniju, tā lai rokām nemainās resnumi un lai vasaras raibumi nedzīvo pa seju. Tad ir slikti. Tad ir tas viss jāpieskat, un lai neraustās un lai runā. Tā ir klasiskā animācija, kurā mums ir tā stiprā puse, kurā ir liela pieredze, un līdz ar to mēs varējām tā veiksmīgi iekļauties tajā starptautiskā komandā. Šī ir 7. Reize, kad Rīgas filma nominēta konkursam tieši Berlīnas kinofestivālā. Bija tāds lepnums. Bija. Un taisnība ir, kā Vilnis saka, nu nav tā, ka obligāto balvu vajag, bet jau fakts jau tāds pats jau priecē jau. Berlīna ir ļoti labs tramplīns, lai tā filma būtu pamanīta, lai tā filma ceļo ne tikai savās teritorijās, kur viņa tika veidota, bet lai ceļot arī citās valstīs. Filma ir 7 valstu kopdarbs, tās veidošana finansiāli atbalstīja Nacionālais kinocentrs. Pie mums Meitene dzinējsuns būs skatāma gada 2. Pusē. Pagaidām Mērija runā angļu valodā. Filma vēl jāieskaņo latviski. Aija Kinci, Vorža Pickis, Latvijas televīzija.